Re, viss ēters ir te! Pirmais, kurš no cietušā vai aculieciniekiem uzzina par smagu slimību, ugunsgrēku, avāriju vai kādu citu nelaimi, parasti ir operatīvo dienestu zvanu centra darbinieks. Viņu ikdiena ir sarunas ar cilvēkiem, kas ir stresā, cieš sāpes vai nu pat pieredzējuši ko traģisku. Tie ir smagi stāsti un daudz negāciju. Taču vismaz šodien operatīvo zvanu centra darbiniekiem bija priecīga diena. Par to plašāk Ģirds Zvirbulis. Rīgā šonedēļ sabraukuši te vai visu Eiropas valstu ārkārtas palīdzības dienestu zvanu centru pārstāvji. Šāda Eiropas ārkārtas zvanu asociācijas jeb ENA konference ir ikgadējs pasākums, kur dienestu pārstāvji apmainās ar pieredzi un jaunākajām tehnoloģijām, kas ikdienas darbu padara kaut nedaudz ērtāku. Covid-19 pandēmija kalpojas arī kā tāds sava veida grūdienas, kas pamudinājas operatīvos dienas savā ikdienas darbā vairāk izmantot jaunās tehnoloģijas. Tad arī šeit paralēli konferencai notiek izstādi, kur iespējams iepazīties piemēram ar mākslīgo intelektu, kas palīdz plānot dispečeriem maršrutus pie pacienta, vai arī drons, kurš piegādā medicīnas aprīkojumu tieši pie slimnieka. Taču jebkurā gadījumā aiz visām šīm tehnoloģijām stāv dzīves cilvēks, operatīvā dienesta darbinieks. Tādēļ šodien viņa nopelni tika īpaši godināti. Vēlreiz neatliekamās medicīniskās palīdzības, ugunsdzēsības policijas, iekšlietu un veselības ministriju pārstāvji lūdz piecelieties. Labi, paldies jums! Operatīvo dienestu zvanu centru pārstāvi saņēma īpašas ENA goda medaļas un attālinātu apsveikumu no Eiropas komisijas prezidentas Ursulas von der Leyenas. Starp citu, arī viņa pirms politiķas karjeras bija ārste. Paldies jums un apsveicu ar godam nopelnītu balvu! Pārsteigums ir ļoti liels un arī gandarījums ir liels un priecājamies par to, ka novērtē mūsu darbu un to, ka mēs esam darījuši visu šo laiku. Tas ir ļoti liels pagodinājums tiešām, ka novērtē mūsu darbu, novērtē to, ko dara, un tas ir tiešām pagodinājums ļoti liels. No valdības rokām goda medaļa ir apbalvojums par augstākajiem iespējamiem sasniegumiem. Mūsu organizācijas ieskatā pēdējā laikā neatliekamās palīdzības dienesti demonstrējuši augstākos iespējamos sasniegumus visur Eiropā un pasaulē. Cīņa ar Covid-19 prasījusi arī upurs. Starp 4,5 miljoniem no šīs slimības mirušajiem visā pasaulē ir arī vairāk nekā 115 tūkstoši veselības aprūpas darbinieku, kuri šodien tika pieminēti ar klusuma brīdi. Ģirds Zvirbulis, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.